Re! Viss ēters ir te! Pagājusi gandrīz nedēļa, kopš spēkā stājies ministru kabineta lēmums, kas paredz stingrāku robežkontroli, pārbaudot, vai iebraucēji ir aizpildījuši anketu personu informācijas sistēmā Covid pass. Robežsardze un valsts policija norāda, ka iedzīvotāji lielākoties ir apzinīgi, taču joprojām ir gadījumi, kad cilvēka anketu nav aizpildījuši. Kopš 7. decembra Latvijā pārbaudes veiktas 6600 personām, no kurām 1330 nevarēja uzrādīt Covid pass reģistrāciju. Un to valsts policija sauc par ļaunprātīgu nolaidību, jo par šo nepieciešamību runāts jau nedēļām ilgi. Un turpin kolēģi no TV Kurzemes. Valsts robežsardze pie Latvijas galvenajiem robežpunktiem kopš pirmdienas pastiprināt kontroli veic 24 stundas diennaktī, 7 dienas nedēļā. Piemēram, pie Latvijas-Lietuvas robežas Rucavas novadā izveidot bāzi, kur gan robežsarga, gan zemesardzes pārstāvi aktīvi pārbauda ieceļojušos cilvēkus, lai pārliecinātos, vai viņi ir aizpildījuši Covid pass anketu. Šajā postenī veikts pārbaudes 745 iedzīvotājiem, no kuriem aptuveni 20% tās nebija aizpildīts. Ir jūtams katru dienu progress, ja, ka cilvēki aizvien vairāk ir sapratuši to, ja, ka tas ir jāreģistrējās, un ir tas īpatsvars tomēr, ka reģistrēto cilvēku skaits pieaug. Ja pirmās dienas sastādīja no 40-50%, kas nebija reģistrējušies Covid pass LV, ja, taču pašlaik jau bija tas procentuāli nokrities līdz 20%. Valsts policija ziņo, ka jau no 26. novembra veic Covid pass pārbaudes pierobežā gan galvenojas robežpunktos, gan mazākos pārejas punktos. To dienas darīja noteiktās atsevišķās stundās diennaktī. Šobrīd policijas darba pienākumos ir pieskatīt šos mazākos kontrolu punktus, pa kuriem nenotiek lielākā satiksmes plūsma. Katrās brīvdienās un arī šajā nedēļas nogalētajos notiks pastiprināt kontrolu 12 stundu režīmā. Policijas darbinieki klātbūtnē, viņi arī aizpildu šīs Covid pasus, reģistrējuši Covid pasu sistēmā un arī attiecīgi tiek piefiksēti dati, lai persona saukt pie atbildības par to, ka nav aizpildījuši. Mūsu skatījumā laiks ir pietiekoši daudz jau pagājis, ka šīs Covid pasus ir jāaizpild, un tā ir persona vienkārši nolaidība, tā ir vienkārši ļaunprātība no cilvēkiem, ka šīs pasus nav aizpildījuši un nevēlēt šo pašizolāciju, ja viņš ir aizbrauc ārpus Latvijas robežām. Rucavas novada iedzīvotāji, kur dzīvo tieši Latvijas-Lietuvas robežas tumā, lielākoties atbalsta pastiprināt robežu kontroli, ņemot vērā, ka iepriekš pamanīts, ka ir cilvēki, kas ierodas no Lietuvas, neievērojot pašizolāciju. Vienu brīdi, kad pāris, nu, kad mēnesi apagad, tad jau vairāk varbūt bija, bet tagad jau. Manuprāt, ka, nu, ja no gadienā tie kadreiz braukāji, kur papēc dzīvo tie lietuvieši uz vietas, ja? Bet tagad jau man liekas, ka viņi arī nevar vairs. Ja cilvēks nesaprot, tad lai ķer rokā, ka nav ko iznāties. Vispār. Daudz radi Lietuvā dzīvo un labprāt Ziemassvētkis un jaunais gads un diemžēl nevaram apciemot, bet, nu, bet saprotu, ka situācija tāda, kāda ir. Pieturēsimies režīmu un gaidīsim labos laikus. Atbildīgo valsts institūciju sadarbību Covid pass kontrolas jomā visas iesaistītās puses vērtē kā ļoti labu. Kā jau iepriekš medijos izskanējis, tieši zemesardzes atbalsta robežsardzē ir viens no galvenajiem faktoriem, kā nodrošināt nepieciešamos resursus pastiprinātā imigrācijas kontrolē Latvijas pierobežā. Jānis Sproģis Cins, Elvis Puķevics, TV Kurzeme.